Ziedoltīvs ābolēni pastāv jau 20 gadus. 20 gadus deju skolotāja Egita ir mācījusi bērniem dejot no bērndārs vecuma līdz pamatskolas beigām. Un tālāk viņi ir aizgājuši prom uz citiem deju kolektīviem, mācoties vidusskolās, tehnikumos, arotskolās. Bet nu jau 2 gadi atpakaļ, otrā sezona ir, kā jaunieši nolēma palikt pie mums. Un jauniešiem paliekot šeit, ir izveidojusies vēl viena grupa, nu jau ar nosaukumu Ābeļziedis. Finansējums mums bija nepieciešams tādēļ, kad deju kolektīvs izveidojās un nu kā, izveidojas no rudens, no mācību gada sākuma īstenībā gada beigas budžetā nekas nav iekļauts, zinot šo sasaisti ar budžetiem, kad nu nedabūsim, bet vajag. Mums bija ļoti svarīgi puišus apģērt, jo meitām jau vēl ir sarafāni, ko daža laba mamma viņos ir dejojusi. Bet puišu bikses ir izplīsuši un tik liela izmēra arī teiks ir nav. Un vēl jaunieši dejo tādas godu dejas, kur ir nepieciešams turpus un zābak. Un līdz ar to tie arī bija mūsu svarīgi, ko mēs projektam, pateicoties projektam ieguvām. Man devīze ir tāda, kad ir jāpriecājas par visu, kuras var dabūt naudu, vairāk nekā no budžeta. Jo ar budžetiem jūs paši ziniet, kā ir. Un šī bija iespēja, ka mēs varam pagastā iepumpēt naudu no malas. Un salīdzinot ar citiem Eiropas projektiem, tas ir daudz vienkāršāk. Ir tikai vienu mēnesi ļoti smagi jāstrādā. Katru dienu tu jau skaties uz cilvēkiem pagastā satiekot jau kā uz mērķu auditoriju, vai viņš ir nobalsojis. Sasveicinies un tā arī jautā. Nobalsoju? Un mamma un tētis un tā tālāk visas radus piesauc. Vasarā tas arī bija tā, ka tu apzinājies visus savus radus, draugus, ko bija aizmirsis kādu laiku, kursu biedrs. Lai savāktu balsis, mēs pirmkārt bija pa dežūrējām, mēs bijām tāda aktīvā grupiņa, dežūrējām veikalā uz darba vietām, kad izmaksāja algas, kad koncentrējās cilvēki daudz. Ja. Nu, skolas vasarā nav, jā, mēs gājām ielās pilsētā Ogrē regulāri. Kā mēs regulāri braukājām uz dažādām pieaugušu pilsētām, visus pazīstamos izsūcām, tepat Ogrsgalā veikalā bijām, sēdējām vairākas stundas dienā, un tad pēdējā naktī vecrīgu un visu līdz 12. Naktī līdz balsošanas beigām mēs palikām. Bija tā, ka mēs vienkārši vērmeņdārzā pat vienu brīdi raudādamies bez visai skrējām, jo nu, sapratām, ka mēs esam piektā vietā un ka mēs nedabūsim, un mēs tur nu, jebkuram cilvēkam ķērāmies rokā. Uzvanam uz mājām, kā mēs sakam, tētiem, kuriem ir katalogi telefonos, un sakam, es zinu, ka tu apzvanīji savus kolēģus, bet viņam taču ir sievas un bērni. Un tev atskan tāda mierīga balsa un saka, beidz, mēs taču jau strādājam. Un tas ienes tādu mieru, mēs sapratām, ka vienkārši tā sistēma bišķiņ karās augšā. Bet mēs arī sapratām to, ka mēs nedrīkstam, vienmēr sakot, uz 12. Naktī nedrīkstam kāpt vilcienā iekšā, jo vilcienā nu, būs 4-5 cilvēki, Ogrē nebūs neviena, un varbūt tie arī būs kāds, jo būs nobalsojuši, kad mēs Rīgā ir tas, kur mēs varam dabūt cilvēkus. Tad, kad mēs sapratām, ka mēs nekāpjam vilcienā iekšā, mēs jau pazanījām uz mājumu, pateicām, dariet, ko gribiet, mēs esam 6, mums jātiek mājās, tātad mēs īstenībā pārkāpam ar noteikumus mājās braucot vienā mašīnā, ja šofers plus 6 meitenes. Bet mājās mums šeit sagaidīja ar salūtu no brīnums vecītēm, ar kūkām, šampānieti, jo te bija vesela brigāde ir mājās strādāja. Tas bija tiešām tāds kolektīvs saliedējums. Nu, pirmie un galvenie iegūmi noteikti zēniem tautas terpe, meitenēm kurpes, zēniem tātad pilns komplekts zābaki, vestes, blūzes, bikses. Noteikti jūtos skaistāks. Tādas foršas diksiņas ir ļoti ērtas. Pirms tam bija diezgan apspīlētas. Tā, viss kārtībā ir godīgi. Man viņa ļoti patīk. Puišiem ļoti skaisti izskatās. Un, jā, meitenēm ir ļoti skaistas un ērtas kurpes. Bužiem arī zābaki. Un tā, es domāju, ļoti forši, ka mēs uzvarējām šajā projektā. Paldies!